Esat pamanījuši, ka dedzina atkrituma konteiners? Jā, pirmo reizi pa šitiem diviem vai trim gadiem. Es arī Jūs esat mājas atsākā? Jā, es tur, bet kundzīte te arī visu pārzinu. Bet mums ugunsdzēsēji ziņo, ka jau gada laikā jau neskaitāms mēs. Nē, mums tikai vienreiz pa visu laiku, vai ne? Pa diviem, trim gadiem tikai pirmo reizi. Jā, kad tas bija pagājušajā nedēļā? Kā divas nedēļas atpakaļ? Ne, laikam ne divas. Vai desmit dienas kāds? Pagājuša nedēļa. Jā, kāds desmit dienas atpakaļ? Man nav versiju, kas to varētu darīt? Un kaut ko tu viņi nakti staigā visādi? Kam nav ko darīt? Jā. Vai tā normāls cilvēks dedzina miska? Viņi tusējās, sakas tusēties no kādiem 11. Un tad ko mēs tad vēl Kā viņi apraksta? Paskatāties tur tās zilcenieku mājas, kā aprakstītas. Visu laiku dedzinušu. Jā, nu, Mēs sadedzināja pa nakti. Jā. Nakti, un tas nevisa. Nu, bet jums ir kādas versijas, kas tas varētu būt? Kas tad dedzina? Es domāju, sīki. Bet kāds ir vecāts arī pieķerts pie rokas? Nē. Nē, jā. Nē. Bet tas notiek parasti naktī pa dienu? Naktī. Naktīs? Nu, cik reizes jūs esat pamanījis? Vai nu zinat par cik reizēm? Nu, kādas četras reizes. Un cik ilgā laika posmā? Nu, tā pa gadu. Divas reizes, un tad smirt. To, kad plasmasa dezinēšana bija kantēršana no metāla, plasmasa kantēršana. Un visu laiku dedzināja tieši to plasmasas? Jā, viņš sadaka pavisam. Jā. To ritiņu tikai paliek. Nu, bet tagad ir uzlikts dzelzs konteiners, varbūt, ka tagad vairs nededzinās? Bija četri konteineri, palika trīs. Vienu aizveda prūmu, kas to sadedzināja. Tagad nesen, jā? Jā. Sēdējām un garīja leda gatavo. Dega konteiners? Jā. Nu, un nav versijas, kas tas varēja būt? Jūs redzējāt? Tāpēc tieši bērni, tas uzdēc, ka bērni. Nu, blin, normāli bērni tā ko viņas dzēlē. Nē, nu kā, iemes cigareti, ne? Nu, cigaretes nebūs. Tāpēc, ka A kā tad tas ir jādara? Nu, kā lai aizdegās? Nu, kā lai aizdegās? Papiru ņem un met, tā jau aizdegās. Cigareti iemetīs nekas nebūs. Kā ir? Esat pamanījuši, ka šitam dedzina atpūtījums? Jā, es redzēju, nu, ka tikai tur vienam miskas bija tā kā izkausēt. Un tā. Jā, mēs gājām skolu un tur bija izkausēt miskas. Pie mums mājām arī pats dedzina miskas. Kur tas ir? Nu, tur tas pazīst, jā. Jā. Nu jā, un tur sarkanu. Tur biežāk ir gadījies redzēt, jā? Jā, es tikai vienu reizi ejos no draugu. Tad pa nakti pārasti dedzina. Bet tā vietā jāsaka, ka tie esat bērni. Nezināt, kas tie varētu būt? Nē. Vienīgi no tām mājām tur tālāk varēja būt. Ka viņi par, jo viņi vienreiz kaut kur, neatceros tieši kur, bet nodedzināja pļavu. Cool, to kā dedzināja. Jā. Mums kā esi tie kaut kādi jūs vecumi vai vecāki? Vecāki. Te kaut kur dzīvo, jā? Ja? Labdien, ar tunelu. Esat pamanījuši, ka dedzina miskastas šeit? Esat pamanījuši, ka tur dedzina miskastas šeit Aspazijas ielā? Tā jau dedzina katru dienu. Nu, kas tu dedzina? Kas tu tādi? Tādi pusauģi. Esat redzējusi? Es nav, nu, man nav jāredz, kā tikai salasās, kā tikai pilns ar papīriem, tā liek klāt uguni un deg. Daudz nevajag jums gaidīt. Viņi jau bēg no cilvēkiem, nedomājiet, ka viņi stāv un gaida, kamēr tu viņiem kaut ko teiksi. Nu, kad tu pēdējo reizi dedzināji? Es nevaru dzināt. Nē, netrāp jau. Es slims. Kad izienu? Šodien izgāju, vakar nebija. Savu kvartīru es izdzināju? Jā. Naktīs? Vienmēr? Nē. Kā tik paliek jau tumsu vakar? Ko tad viņi jau naktīs teikās? Viņiem diezvan laika vakarā. Vecāki jau gaida mājās, nav jau tā viegla aiziet. Один раз мальчишки залезли в 15 дому, контейнер красный. И там выкидывали, все выкидывали бумаги. Ну, по цих бежи, ну, рейз неделя, вай, вай, рейз. Ой, реже, куда-то раз. Так? Каждый рейз, дюс рейз, кадр рейз, рейзи. Может, и месяц раз. Винем нот работы я своих какого. И склады, я? Я. Ну, а кас сал дзвумус дзесайс, кас тол памяну парасти? Кас? Человек, рейз кадек. No loga tur var redzēt? Nu da, okna ir tu daļīt. Zvoņu pažārni, pažārni priežājiet. Pat naktī savu sārā.
deg konteiner. Mm-hmm. Viņš jau var degt ilgi, viņš pilns ir. Citreiz tā piebāst, kad no virsa cies kaut kas tāds. Tie uzreiz papīri neaizdegās, tad viņš čūkst un ilgi deg. Kad jau parādās viesbas, tad jau cilvēkiem ir dūma. Ļūdī bespakojaca, gāz tam rādam būtu gāzavajā. Ļūdī bespakojaca, tur rādam žūt, okno tu, da, ani vidi zvojot pažārnuju.